Nu, sveicināti, dārgie draugi. Kā lai jums pasaka, Dievs man ierāva te vienā sapulcē. Pāris dienas atpakaļ gribētu jums izstāstīt šīs sapulces norisi. Varbūt tas kaut ko mainīs, visticamāk tas kaut ko mainīs jūsu dzīvē. Sapulce bija vienkārši kolosāla sapulce bija. Notika sapulce debesīs. Sapulce notika debesīs un situācija, kāpēc šī sapulce bija uztaisīta, bija tā iemesla dēļ, kad jūs jau ziniet, kad iesākumā bija Dievs, neviena nebija, kā bija Dievs, un Dievs radīja eņģeļus, un gala rezultātā notika tāda situācija, kad Lucifers, galvenais slavēšanas eņģels, ar trešdaļu eņģeļiem nogāzās zemē. Un sakarā ar to bija uztaisīta sapulce. Kas bija interesanti tas, ka debesīs bija liels prieks. Debesīs valdīja milzīgs prieks katrā gadījumā. Tur bija ļoti jautri, un viss bija forši. Un visi kolosāli arī joprojām. Dievs sasauca sapulci. Un tas bija unikāls skats. Eņģeļi, viņi bija tik daudz, un viņi bija izveidojuši tā kā arēnu, tādu arēnu, un pa vidu bija Dievs, Jēzus un Svētais Gars, jo viņi bija galvenie šīs sapulces organizatori. Protams, arī eņģeļi visi bija sanākuši, un kas bija interesanti, un kas bija kolosāli, ka visiem eņģeļiem rokās bija dažādu krāsu kokteļi. Tie bija brīnišķīgi slavas kokteļi. Es no sākuma nesaprotu, kas tie pa kokteļiem ir, bet Dievs man pēc tam vēlāk izskaidroja, ka tie ir slavas kokteļi. Un iedomājieties, kas ir interesanti, ka šos... Nu, jūs ziniet, ka ja Dievs jūs kādreiz pārsteidz, jo lielāks pārsteigums, jo lielāka slava, saprotiet, tiek dota Dievam. Un šie kokteļi, viņi ir tik garšīgi, tie kokteļi ir tik ļoti garšīgi, ka tu viņus iedzer un tu vienkārši slavēji Dievu, kas ir pats galvenais, ka šie kokteļi, katru reizi, kad tu viņus dzer, viņi ir savādākā garšā. Un tu vari padzerties šodien to kokteļu, domāt, nu, vairāk jau nekas labāks nevar būt pa viņu. Un nākošo reizi, kad tu dzer, viņš ir vēl labāks, un tie kokteļi ir tik spēcīgi, ka tie eņģeļi vienkārši ir svētlaimes stāvoklī no šiem kokteļiem, un viņš šos kokteļus dzer, un notiek slava debesīs par to, cik Dievs ir brīnišķīgs ar saviem brīnišķīgiem kokteļiem. Nesaprot, kādā veidā velns varēja nogāzties dzerot šos kokteļus, bet nu, tas cits jautājums. Tas nav galvenais tagad. Interesanti, Dievs bija sasaucis sapulci šī iemesla dēļ, ka bija nokrits velns, ar trešdaļu eņģeļiem bija nogāzušies zemē, no debesīm, no Dieva klātbūtnes. Un sapulce bija interesanta. Un Dievs teica, ziniet, radīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības, lai cilvēks priecājās kopā ar mums. Superīga ideja. Un visi tādi, wow, idejas foršas, super. Radīsim zemi viņam, jā, uztaisīsim visu miesu, uztaisīsim, viņš būs bišķiņ savādāks nekā mēs. Un lai cilvēks priecājās, nu? Un te ierunājās Jēzus. Un Jēzus saka, bet tu taču saproti, kad velns to cilvēku visticamāk pievils. Cilvēks tiks pievilts. Velns viņu apmānīs. Un Dievs saka, jā, es zinu. Velns viņu apmānīs, tieši tā. Bet tu, pēc 5000 gadiem, apmēram, es jums tā stāstu, noiesi pie viņiem un mirsi pa viņiem. Mirsi viņu grēku dēļ. Un visi tie cilvēki, kas ticēs tev un pieņems tevi kā glābēju, caur tavu upuri tiks izglābti. Un viņiem būs ceļš pie mums pēc šīs dzīves miesīgās. Un tad ierunājās Svētais Gars. Un Svētais Gars teica, bet jā, bet būs jau arī cilvēki, kuri negribēs pieņemt Jēzus Kristu kā savu glābēju, kuri atteiksies. Ar ko ar tiem? Un Dievs saka, nu ko ar tiem? Tie uz eli, uz mūžīgām ciešanām, uz mūžīgo moku vietu.
kuriem tiks mocīti. Un šeit iestājās debesīs klusums uz brīdi. Un pēkšņi visi saka, kolosāla ideja, super, ideāls plāns, lai notiek. Un jūs domājat tiešām, ka tāds varētu būt, ka tas ir kolosāls plāns? Jums tiešām liekas, ka tas ir kolosāls plāns un ka Dievs būtu apmierināts ar šo plānu, kad pēc viņa plāna kādam būtu jāmokās mūžīgi? Man liekas, tā ir neizprasta Bībele, tā ir vienkārši pilnīgi neizprasta Bībele. Es vienkārši man Dievs parādīju šo sapulci. Es domāju, ja šo situāciju Dievs būtu izstāstījis šitādā te veidā, es domāju, ka eņģeļi vienkārši nolaistu kausus, iesatos klusums uz ilgu laiku, un Jēzus būtu nesaprašanā. Un svētais gars arī teikt, tu nopietni, tu nopietni. Un jūs tiešām tā domājat? Jūs domājat, ka Dievs ir tik ļauns un tik nežēlīgs, ka viņš ir sataisījis mūžīgās ciešanas? Mūžīgās ciešanas priekš radības, kuri atteiksies viņu pieņemt, kuri būs savas stulbības pēc nodzīvojuši 50, varbūt 20, varbūt 30, varbūt 70, varbūt 100 gadi. Un pēc tam mūžība viņi mocīsies. Tas ir jūsu Dievs, kur jūs pazīstat. Es esmu šokēts. Es esmu kristietis jau 20 gadus. Un es redzu, ka kristietība ir diezgan cietsirdīga un nežēlīga. Un daudzi kristieši ir diezgan nežēlīgi, principā, ar šitām te visām lietām. Un es domāju, ka šī ir pilnīgi neizprasta lieta par Dievu, kad es jums izstāstīšu, vienkārši, ko es vēl ieraudzīju, interesanti rakstos, pašā sākumā, kad Dievs radīja cilvēku, lai jūs saprastu, kā tas viss apmēram notiek, kad Dievs radīja cilvēku, viņš viņā iepūta dvašu, iekšā dzīvības dvašu, kas ir dvēsele. Bībelē tā arī rakstīts, tā ir dzīvības dvaša, kas ir dvēsele. Un es esmu pārliecināts, ka šī dzīvības dvaša nav mūžīga. Šī dvēsele nav mūžīga. Šī dvēsele ir tik uz laiku tevī, kamēr tava miesa ir spējīga vēl pavilkties. Tā kā tava miesa vairs nav spējīga pavilkties, tad tā dvēsele vienkārši viņas nav vairāk. Šīs dvēseles. Es domāju, ka tas ir tāds maldinošs variants, jo tāpat kā zivis, tāpat kā dzīvnieki, viņiem visiem dvēseles. Un jūs domājat, ko jūs zivi apēdāt un dvēseli kaut kur tagad zivs kaut kur lidinās apkārt pa debesīm. Ar to arī, es domāju, viss beidzās. Ar to ir arī viss nofinišējis. Vienkārši redzi, dvēseles tie līmeņi, viņi ir dažādi. Zivī ir zivs līmenis, suņa līmenis. Tur tie dvēseļu līmeņi dažādāk un cilvēka līmenis dvēseliskais ir savādāks pavisam. Bet princips ir viens un tas pats, tā ir tā dzīvības dvaša, ko iepūtis ir Dievs, kas ir īslaicīga. Un tāpēc jaunajā derībā, ko saka Dievs? Viņš saka, tev ir jāpiedzimst no gara. Ja tu nepiedzimsi no gara, neredzēt tev debesu valstību, tāpēc, ka tā dzīvība, kas tevī ir iepūsta iekšā, viņa neceļās augstāk par šo zemi, saproti? Un tāpēc Dievs ir vēl vienu brīnišķīgu lietu tevī ielicis. Viņš tevī ir ielicis iekapsulētu garu, kurš ir iekapsulēts tevī iekšā. Tu dvēselē staigā visu mūžu, un tev ir iespēja piedzimt no gara, saprotiet? Piedzimt no gara un es izstāšu tā, sīkāk bišķīdiņa. Un šis gars guļ, un tikai caur Jēzu Kristu viņš var būt pamodināts. Tāpēc Jēzus nāca uz šo zemi, mira pa mūsu grēkiem, lai tu būtu izglābts, lai būtu iespēja garā pamosties, piedzimt no gara. Un piedzimt no gara ir ļoti vienkārši. Tu dzirdi vienkārši elementāru vēsti par to, kas ir Jēzus. Ka Jēzus nāca miris pie krusta, trešā dienā cielies augšā no mirušiem, lai tu būtu glābs. Un ja tu šī vēstī tici, protams, kāds tic budistam, budam, kāds ir budu, kāds Jēzus, Jēzus nav galvenais, Jēzus ir, protams, ir Jēzus, kaut kas jau Jēzus ir, kaut kāds augstāks spēks, jā. Bet
šis motīvs galvenais, ka Jēzus ir nācis un mīris par taviem grēkiem, trešā dienā cēlies augšā no mirušiem, un tu būtu izglābts. Un tāpēc, ja tevī ir ticība tam par šo, ko tu dzirdi dotā brīdī, tad mēs varam lūgt, lai Jēzus ienāk tavā sirdī un kļūst par tavu kungu un glābēju. Un šajā lūkšanas laikā, caur šo lūkšanu, Dieva gars ienāk tevī un pieskarās tavam iekapsulātajam garam. Un tavs iekapsulātais gars pamostās. Protams, viņš vēl bēbītis ir, viņš daudzas lietas nesaprot, bet ļoti bieži tu jau būsi savādāks. Es agrāk biju visam cits cilvēks. Dzēru alkoholu, un visu kaut ko lieto, visādas sviestas, visu kaut ko nodarbojas, esam stulbībām, visāk sakot. Līdz pagrieziena punktam, kad es piedzimu no gara, un visi cilvēki, kuri piedzims no gara, viņi paliek savādāki. Tāpēc, ka viņi sāk dzīvot garā, tas gars sāk tevi rosīties, augt, svētais gars tev sāk mudināt, ko tev darīt, kādas lietas nedarīt, ko tev darīt, kur virzīties, kur nevirzīties. Un, kad tu paklausībā ej, tu sāc pieaugt šajā garā un sāc staigāt garā, un tā tava dvēsele vairs nav būtīga. Un tad, kad tu mirsti, Dievs paņem garu pie sevīm. Dvēseli viņš nevar paņemt, jo dvēsele ir dvaša, kura kopā ar tavu mirstīgo miesu izgaist, viss finiš. Dvēsele nav mūžīga, mūžīgs ir gars, un tāpēc neviens cilvēks, viņš ir hinduists vai kas, vai vienalga kas, ja viņš nav atzinis Jēzu Kristu kā patieso glābēju, ko Dievs ir sūtījis, viņš nevar piedzimt no gara, neviens viņu nepamodinās, saprotiet, tikai Dieva gars, Jēzus Kristus upurs viņu var pamodināt no gara, un tikai tad šis gars, kas ir uzmodies, var aiziet pie Dieva. Un kas notiek ar tiem cilvēkiem? Es domāju, viņa nav vienkārši vairāk, ka to viss arī beidzās. Ar to arī viss beidzās. Visa viņa epopēja ir īsais laiks uz zemes. Viņš ir patusējies nelaimīgu dzīvi, vēl pie tam atzīmēsim nelaimīgu. Jo piepildījums ir dzīvojot garā, dzīvojot šajā dvašā. Tas nav piepildījums vispārībā, tas ir pilnīgi garā. Es ļoti bieži citreiz domāju, kāda jēga vispār manai dzīvei. Kāda jēga, viņa ir vispār bezjēdzīga. Visa sieva, visi bērni, visas rūpes, viņas ir bezjēdzīgas. Es jums nopietni saku. Vienīgā jēga tavai dzīvei, kas aizies uz mūžību, ir tas, ko tu esi darījis Dieva labā. To, ko tu esi darījis Dieva valstībā. Un tāpēc jebkurš, kurš piedzimst no gara, viņš dara uzdevumu, ko Dievs viņam dot, nav garlaicīgi. Saprotiet? Nav garlaicīgi. Tas uzdevums, ko Dievs tev dod, tas ir kā kokteilis. Viņš ar milzīgāko prieku, tu to dari, tas ir interesanti, tas ir aizraujoši, un caur to mainās cilvēki. Caur to tiek glābti cilvēki mūžībai. Saprotiet? Mūžīgās vērtības tiek darīts. Ar ko bērni? Tu var izaudzināt bezdīvīgus bērnus, viņi izaudzās atkal bezdīvīgus bērnus, viņi nomirs, tie nomirs, īsāk sakot, un nekāda jēga tam visam bija. Nu, nekas nebūs tam. Bet, ja tu esi piedzimis no gara, tas nozīmē, ka tu būsi izdarījis daudzas lietas, kuras aizies uz mūžību. Saprotiet, tam visam ir jēga, tam reāli ir jēga, un plus vēl ir piepildījums. Dievs tev lej šo kokteili, ja tu, protams, neesi reliģios cilvēks, varbūt reliģios cilvēks, fanātiķis, reliģios. Jo Dievs vispār neko nelietojas, visu laiku tuksnesī, visu laiku tu brien kaut kādu savu kaut kādu tuksnesi ar drūmu ģīmu, un nekāda prieka tavā kristietībā nav, īsāk sakot. Un bailīgi un dusmīgais Dievs ar zobenu visu laiku gaida, ka tu izdarīsi kaut kādu kļūdu, un tad, kad tu kļūdies, īsāk sakot, viņš tev visu laiku nosoda. Tas Dievs vēl saka nosoda, ka tu nekam neesi derīgs, ka tev vajag galēt, tev vajag vēl kaut ko izdarīt, vēl kaut ko, un tev tikai močīs, un tu viss nomočīts esi. Viss galīgi, savu galvu plīst uz pusēm, īsāk sakot, tu esi nekāds. Dusmīgais, bargais Dievs tevi ir piebeidzis, īsāk sakot, visiem saviem likumiem, kurus tu nespēji izpildīt, un arī nekad nespēji. Halleluja, jo Dievs tāpēc ir nācis šo zemi, lai tevi izglābt no šitā visa, un lai tu to, kad tu būsi garā kopā ar Dievu, viss notiks, īsāk sakot. Hai, nav nevienam apsūdzības, kas ir Kristu. Saprotiet, reliģijā ir dafīga apsūdzība. Tiem, kas ir Kristu, viņas vispārībā nav. Es saprotu, ka tas ir nežēlīgi, nesaprotami. Slava Dievam, īsāk sakot. Dievs ir tik brīnišķīgs. Un ko es gribu pateikt, draugi? Vai piedzimt no gara? Ja tu tagad dzirdi to, ko es tev saku, un tev ir ticība tā, mēs varam lūgt Dievu,
tagad tu vari atkārtot, un tu 100% piedzimsi no gara. Iespējams, pat tu sajūtīsi par šo piedzimšanas brīdi. Un tu būsi nopļauts priekš debesu valstības, un tu sāks turpināt dzīvot garā dzīvi. Un caur šo dzīvi garā tu vienkārši aiziesi pie Dieva uz debesīm. Tas būs vienkārši superīgi. Nebūs nekāda tukšuma un bezjēdzības tavā dzīvē vairāk, kur izbeigsies ar tavu nāvi. Visi tavi darbi arī izbeigsies. Bet tas, ko tu būsi darījis garā, tas aizies uz mūžību. Halleluja! Tā kā lūksim, ja tu gribi. Vienkārši atkārto. Mīļais Jēzu, piedod manus grēkus. Ienāc manā sirdī un kļūsti par manu kungu un glābēju. Āmen! Tas ir elementāri. Viss pie Dieva vienkārši. Vienkārši mūsu sarežģītie prāti visu grib sarežģīt. Un arī rakstus iztulkot nepareizi pilnīgi. Un tā ir reāla inde. Šī tā te mūžīgās ciešanas, ko jūs esat nepareizi sapratuši. Tā ir reāla inde, kas indē jūs starp citu nost. Un arī jūsu klausītājus. Tā kā lai Dievs jūs svētī, dārgie draugi. Halleluja! Nekādas mūžīgās ciešanas nebūs. To jūs redzēsiet, lai Dievs jūs svētī. Jo ātrāk, jo labāk. Āmen!